Re, viss ēters ir te! Ministru kabineta un krīzes vadības padomes kopsēdē vakar apstiprināta stratēģija par nepieciešamo pasākumu kopumu COVID-19 infekcijas izplatības pārvaldīšanai šim gadam. Stratēģijas autori norāda, ka pati stratēģijas esamība neko negarantē, bet tās skrupulozē realizēšana dod iespēju sasniegt mērķus un īstenot noteiktos pasākumus. Par turpmākajiem soļiem, kas ir paredzēti, lai mazinātu vīrusa izplatību, šorīt saruna ar premjerministru Krišānu Kariņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vispirms ar citu tēmu. Jā, sāksim mēs ar citu jautājumu. Pat runājām ar Eiropas parlamenta deputātu Robertu Zīli par Eiropas atveseļošanas un noturības mehānismu, kas paredzēts Eiropas Savienības dalību valstīm COVID-19 krīzes pārvarēšanai. Latvijai iezīmēti 1,6 miljardi eiro, bet Zīles kungs minēja, ka varēja būt šis plāns pat uz 4 miljardiem eiro. Kāpēc tā? Kāpēc Latvijas plāns ir paredzēts tikai šajā gadījumā tikai par šiem 1,65 miljardiem, nevis par šiem 4 miljardiem, ko minēja Zīles kungs? Ir jāatgādina, ka tā nauda tiek sadalīta dalību valstīm proporcionāli viņu ekonomikas kritumam. Tātad, jo dziļāks ir ekonomikas kritums bijis, jo vairāk nauda tiek piešķirta. Un mūs tas aprēķins šobrīd ir nedaudz samazinājies, jo mūsu ekonomika līdz šim nav tik tālu kritusi. Bet tā summa, protams, varētu mainīt, ja mūsu ekonomikai ies grūtāk, tad šīs te palīdzības naudas arī būs vairāk. To esam mēs paši sarēķinājuši, vai tas ir no Eiropas sarēķināts, ka vairāk par 1,6 miljardiem mēs nevaram saņemt? Tas aprēķins, cik es saprotu, tā ir formula, viņa ir nedaudz sarežģīta, bet tā ir Eiropas Savienības formula, kas ir pieņemta. Bet tātad šie 4 miljardi pēc tiem aprēķiniem nebija nepieciešami Latvijai sanāk? Iespējams, kad ir runa gan par grantiem, gan par aizdevumiem. Tas, ko mēs līdz šim esam runājuši, tas ir tieši par grantiem, tā ir dāvinātā nauda Latvijas ekonomikai. Un vēlreiz apmēram tikpat daudz ir arī iespēja aizņemties uz izdevīgiem procentiem. Tātad tur varbūt kopā sanāk tie 4, bet tas, par ko līdz šim mēs esam runājuši, tieši par granta daļu, par dāvinājumu daļu, kas mums nebūs tiešā veidā jāatdod. Nu, jebkurā gadījumā tā ir ļoti liela nauda, protams, un mēs arī sakosim līdz, kā šī formula ir aprēķināta, bet runājot par šo Eiropas naudu, kas ir ļoti iespaidīga, daudz pārmetumu publiskajā telpā ir izskanējis no valdības sociālajiem partneriem, no darba devējiem, arī no arodbiedrībām. Pirmkārt par to, ka izteikti lielākā daļa šīs naudas aizies publiskajā sektorā, krietni mazāk privātajā sektorā, līdz ar to reāli tāda ekonomikas sildīšana nesanākšot. Jā, mums valdībā un jau vairākas reizes tiekoties ar mūsu sociālajiem partneriem, mēs tieši par šo runājām. Tas ir kā skatās. Šīs te naudas, šie fondi ir daudz ierobežotāki nekā ir, teiksim, Eiropas Savienības daudzgadu budžets, tur ir daudz stingrāki noteikumi. Un tas, ko varbūt pārprot sākumā, ir, ka, ja piemēram caur ekonomikas ministriju nav tiek sadalīta, tā jau nav nauda ekonomikas ministrijas ierēģiem. Tās ir naudas, ko ekonomikas ministrijas uzraudzībā finansē projektus, kas ir pamatā visi privātie projekti. Tātad lauvasties no šīm naudām nonāks privātās kabatās, jo ne jau valsts ir uzņēmējs, valsts apstiprina projektus, ko tad izpilda arī privātie uzņēmēji. Cik liela ir šī lauvas tiesa, kā jūs sakat? Kā lūdzu? Cik liela ir tā lauvas tiesa pēc jūsu vārdiem, kas nonāks tomēr pie privātajiem uzņēmējiem? Es baidos jums nosaukt procentu šobrīd, bet to mēs valdības sēdē tu runāji, tas procents bija ļoti augsts, kaut kur virs 70-75%. Jā, nu tajā pat laikā arī publiskajā telpā ir izskanējuši jautājumi par atsevišķiem projektiem, kas iesniegt šim te finansējumam. Viens no tiem, piemēram, tāds modulācijas projekts par to, kā varētu prognozēt sociālo iemaksu izmaiņas nākotnē. Vai tas šobrīd ir tāds tiešām tik svarīgs, nozīmīgs, valstisks, strateģiski būtisks projekts, kam tad būtu arī jāpiesaist šī Eiropas nauda? Ir iespējams, ka detaļās ir vēl šis tas koriģējums, bet šajā te kopējā finansējumā tur no lielajiem projektiem, kur mēs skatām, kas tiešām mūsu nākotnē labi kalpos, ir piemēram šis te Liela Rīgas transporta mezgla jautājums. Gadiem ilgi
centrālā valdība ar Rīgas pašvaldību un pierīgas pašvaldībām nekādīgi nav varējusi vienoties par jebkādām nozīmīgām infrastruktūras investīcijām, kas palīdzētu atrisināt transporta jautājumus. Šajā projektā tagad tas ir panākts. Valdība kopā Rīgas doma un Rīgas pierīgas pašvaldībām ir kopā vienojusies uz tādu lielāku skatījumu, kādā veidā varētu uzlabot šos transporta mezglus. Un tieši caur šo fondu mēs varam finansēt dzelzceļu un arī laikam daļēji sabiedriskā transporta vajadzības, lai savienot to, kas ir ārpus Rīgas, ar to, kas ir Rīgā iekšā, veicināt tieši pasažieru kustību pa dzelzceļu un tad tālāk ar sabiedrisko transportu. Nu, tas noteikti ir nozīmīgs projekts, ja es jūs pārtraukšu, bet tomēr vēl atgriežoties pie sociālajiem partneriem. Šodien sociālajie partneri, valdības, tātad darba devēja pārstāvi arodbiedrības pat īpaši preses konferences organizē, kurā ir vēlas stāstīt par to, kā neveidojas dialogs, kā īsti neveidojas saruna. Kādēļ tā, kur ir ties problēmas, kur šķēršļi rodas? Nu, dialogs, mēs visu laiku runājamies, visu laiku meklējam, kā mēs varam labāk. Mēs tagad esam izveidojuši šo jauno strateģisko padomu, kas šodien pirmo reizi satiksies, kur tieši ļoti lielu lomu ir tieši mūsu sociālajiem partneriem. Bet iespējams, ka tur drusku slēpjas tas atceramies, mūsu sociālajie partneri aizstāv zināmas ekonomikas intereses mūsu valstī. Nu, tā pieklājīgi sakot, tie ir labi organizēti un attaisnoti lobiji. Un lobijiem patīk, kad viss notiek tieši tā, kā viņi iesaka. Un varbūt tas ir tas drīzāk, kas ir, ka katrs nu, gribētu tomēr vairāk kā individuāli, bet mums valstī jāsaliek kopā visu intereses. Tas ir dažādi uzņēmēji novirziena intereses, darba ņēmēji intereses, ļoti dažādi sociālo grupu intereses. Un tas ir tas, ko es esmu darījis arī kā valdības vadītājs, ne tikai līdzsvarojis dažādās politiskās intereses, kas nu, reizēm nav nemaz viegli, bet, protams, arī tās dažādās sociālās un uzņēmējdarbības intereses. Jā, galvenais jautājums ir par to, kā šie līdzekļi, kas ir paredzēti šim Eiropas atvesaļošanas un noturības mehānismam, palielinās valsts konkurētspēju starptautiski. Nu, ja mēs tās naudas apmēram tā, kā ir iesniegts, ja Eiropas komisija to apstiprinās, tad tas lielā mērā mums palīdzēs. Jo ko mēs mēģinām darīt? Mēs cenšamies transformēt, pārveidot mūsu ekonomiku. Un ko mēs redzam arī tagad šajā krīzes laikā? Mēs redzam ļoti lielu nevienlīdzību. Tas ir daļa ekonomikas ļoti labi attīstās, pat ar labām, ar labu peļņu, ar augošām algām, ar augošu nodarbinātību. Tajā pašā laikā ir citas nozares, kas ļoti smagi cieši, un tie cilvēki, kas viņā strādā, ļoti smagi cieši. Un ko mēs gribam panākt arī ar šādu fondu palīdzību, ir pārveidot pakāpeniski to, ka aizvien vairāk cilvēki ir un spēj strādāt tajās nozarēs, kuras ir konkurētspējīgas. Un, piemēram, mums ir arī paredzētas naudas mūsu augstskolas nu, reformām un konkurētspējas pacelšanai. Jo tieši ar izglītību, ar zinātnes bāzi, mēs spēsim nodrošināt to, ka mūsu ekonomika nākotnē būs arī spēcīgāka. Tas nav tāds burvis izils viengada projekts, bet mēs jau skatāmies vidējā un ilgākā termiņā. Nu, ko mēs tiešām arī cerām, ka ļoti tā strateģiski un ar lielu atdevi tiks ieguldīti šie līdzekļi, lai visai sabiedrībai kopumā pēc iespējas lielāks iegums būtu. Bet vēl virkne aktuāla temata, par ko mēs arī noteikti jums nevaram nejautāt. Pirmais ir klātienes mācības reģionālā pieeja. Vai to varētu apstiprināt? Tad atgādināšu izglītības zinātnes ministrija rosina tajos pašvaldībās, kur ir salīdzinoši zemes COVID-19 izplatības līmenis, ka tur varētu atļaut vismaz mazo klašu skolēniem iet un mācīties klātienē. Jā, es pats domāju, ka šī ļoti loģiska un pareiza pieeja. Vakardien valdības sēdē mēs runājam arī mūsu ekspertiem un mūsu epidemiologiem. Tas īstais jautājums, kas no viņiem izskanēja, ir, ka vai tie zemie rādītāji, tie saslimstības rādītāji ir vai nav patiesi. Jo viņi mums izstāstīja un arī parādīja grafiski, ka ļoti cieši korelē, cik mēs pārbaudām saslimstību un cik liela ir šī saslimstība. Respektīvi, vairāk meklē, vairāk atrod, mazāk meklē, protams, mazāk atrod. Un tad ir jautājums, vai tajās pašvaldībās, kur šobrīd ir labi rādītāji, vai tie ir patiesi rādītāji.
Un tagad tiek strādāts pie testēšanas algoritms, kas varētu apstiprināt, ka tiešām tur ir zemāka saslimstība. Un tad mēs varētu iet uz priekšu arī tajās pašvaldībās pakāpeniski atverot skolas tajā drošā vidē. Es domāju, ka virziens ir pareizs. Mūsu eksperti šobrīd strādā uz algoritmiem, kā mēs varētu to droši darīt, jo tad lielākā traģēdija būtu, ka ir liela saslimstība. Mēs to tikai nezinām, mēs atveram skolas, mums ir pavisam jauna un liela problēma. Jā, es saprotu, ka šī reģionāla pieeja tad tiks vērtēta nedēļa un nākamnedēļa tad iespējams valdībā varētu lemt arī par šo. Tiklīdz mūsu eksperti apstiprinās algoritmus, ka mēs varam būt droši, ka tas ir, nu, kad pašvaldībā, kur ir zemi rādītāji, tie ir ticami rādītāji, mēs iesim šajā virzienā. Jā, valdībā šobrīd vēl nav panākt vienošanās arī par komandantu stundu nedēļas nogalēs, kas bija visas iepriekšējās nedēļas nogalēs, sākot ar svētku laiku aizvadītajā gadā. Policija uzskata, ka drīzāk šis režīms būtu jāpārtrauc, tā mums apstiprināja Normunds Krapsis pirmdienas intervijā šeit. Finansējums trūkstot, jo jākontrolē ierobežojumi šobrīd tiesniecības vietās pastiprināt, un arī šīs mājas balītes joprojām cilvēki rīko, arī tur jādodas. Kā ir ar šo? Es saprotu, rītā lemsiet valdībā par komandantsmums režīmu. Jā, rītdien mūsu iekšiet ministrs nāks ar savu redzējumu un piedāvājumu, kā mēs varētu liederīgāk izmantot faktiski ierobežotus resursus, kā jebkurā valstī, lai pēc iespējas nodrošināt saslimstības samazināšanu. Tātad viens ir šī, ko mēs par mājasēdi saucam, šo programmas pagarināšana, nepagarināšana ir arī citas iespējas. Naudas līdzekļi jau nebūtu lielākā problēma. Ja mums ir vajadzīgi vairāk naudas, lai atalgotu cilvēkus, kas šo darbu dara, valdība šo naudu arī atvēlēs. Bet ir vairāk jautājums par darba organizētību un par efektivitāti. Un tas ir tas, ko mēs rītdien spriedīsim. Kāds ir pieprasījums no iekšlietu ministrijas šim finansējumam? Es šobrīd vēl neesmu redzējis, kāda summa tiek pieprasīta, jo es arī vēl nezinu, kādu risinājumu viņš vislabāk piedāvā. Vēl viens ļoti aktuāls temats, tā ir skaistumkopšanas nozara. Un šeit tāda liela neskaidrība. Jūs esat izdevis rezolūciju veselības ministrijai, tātad sadarbībā ar nozari izstrādāt kritērijus, lai būtu droši, epidemioloģiski droši strādāt arī šajā pandēmijas laikā. Tur vēl arī pie šī strādātu tad ekonomikas ministrija, savukārt pati skaistumkopšanas nozara saka, mēs jau pavasarī izstrādājām, tie ir stingri drošības pasākumi, lai pēc iespējas mazinātu risku inficēties pašiem darbiniekiem, arī klientiem. Kur tad ir problēma? Šobrīd izstrādātais plāns nedar, to ir izbrāķējuši epidemiologi, vai tas nedar pašiem skaistumkopšanas darbiniekiem? Kur ir problēma? Problēma ir tā, ka mums katru dienu mirst vairāk kā 20 cilvēku. Mums nosacīt katru stundu, kāds nomirst. Arī šī jūsu raidījuma beigās būs atkal vienai ģimenei jauna traģēdija. Mums ir augsta mirstība, mums ir pārslogotas slimnīcas, kas ir absolūtā krīzes stāvoklī, kas nespēja palīdzēt visiem, kuriem viņiem būtu jāpalīdz. Mēs esam spiesti, viņas ir spiestas atliktas dažādu veidu pakalpojumus. Šajā te smagā saslimstības kontekstā drauds ir jebkāda veida tieša kontaktēšanās. Un, diemžēl, skaistumkopšana ir tieši viena šāda nozara, kur cilvēki ir ilgstoši kontaktā viens ar otru. Neskatoties uz to, tas, ko mēs meklējam, ir kā pat šādos pandēmijas apstākļos, kā mēs varētu tautsēmniecību, faktiski mūsu uzvedību, mūsu sociālo vidi pārveidot uz drošu vidi. Un tai skaitā droši pakalpojumi, droši tirdzniecība, droši izglītība. Un tas ir tas, ko mēs tagad skatām, ko es esmu lūdzis ministrijām izstrādāt. Ja mēs gribētu pie kādiem apstākļiem atkal, nu, kā saka, iedarbināt šo industriju. Cik ilgā laikā ministrijām šis piedāvājums ir jānāk ar to klajā? Nu, tas tiek strādāts, un tam vajadzētu jaunadēļu būt piedāvājumam, ka mēs varētu saprast, jo mēs jau, nu, ticiet man, nu, taču paskatieties arī uz manu frizūru, es jau arī labprāt aiziet atkal pie friziera, būtu ļoti laimīgs to darīt, un es tiešām varu izprast, ka cilvēki, kas tajā nozarē strādā, ir neticami frustrēti, kā tā var būt, ka viņi nevar strādāt, un kas klienti grib, un viņi grib strādāt, bet viņi nevar, un tā ir šī pandēmijas, tas milzīgais postā, tad mēs meklēsim, kā un pie kādiem apstākļiem mēs varētu kontrolētā veidā
tomēr ļaut nozarei kaut vai daļēji strādāt. Un tas ir tas, ko mēs meklējam visur. Tirdzniecībā, kā mēs to varētu paplašināt, bet nepieļaut saslimstības pieaugumu, kā izglītībā to varētu darīt un kā pakalpojumos, kā piemēram šajā sfērā. Nu ko, gaidām nākamo nedēļu, jā, kad valdība par šo varētu lemt arī plašāk. Tikmēr pagājušā gadā darba attiecības ar slimību profilaks un kontrolas centru ir pārtraukuši 14 darbinieki, kā iemesls tiek minēts zemais atalgojums. Vai šis jautājums šobrīd ir valdības dienas kārtībā, kā varētu piešķirt papildu finansējumu, lai risinātu šo problēmu? Jā, mēs jau divas reizes esam SPKC piešķīrus papildu finansējumu. Pēdējais bija vairāk kā 300 tūkstoti eiro, lai tieši varētu nu, pakāpināt apzinīšanas kapacitāti. Ja veselības ministrs nāks ar konkrētu piedāvājumu, kādā veidā tur vajadzētu pacelt algas, es nešaubos ne mirkli, ka visa valdība tam piekritīs. Tad šobrīd nav bijis tāds pieprasījums no veselības ministrijas līdz šim, ka būtu jāceļ atalgojums slimību profilaks kontrolas centram, jo tā loma ir ārkārtīgi nozīmīga tieši arī slimības ierobežošanas ceļā. Nē, ir bijuši lūgumi un tie visi ir apmierināti celt mediķu atalgojumus. Nesen mēs vēl papildus 60 miljonus piešķīrām šī gada pirmajiem mēnešiem, bet konkrēti SPKC tas vēl nav bijis. Bet tas ir arī atspulgs, ja mēs padomājam ne tikai SPKC, bet visā valsts pārvaldē. Mums ir salīdzinoši zemas algas, kuri grūti noturēt kvalificētus cilvēkus strādājot. Un mēs visi faktiski no tā ciešam. Jo, ka mēs runājam nu, par mūsu ekspertiem, kas strādā, nu, tie ir tie paši ministrija darbinieki, un ja mēs nespējam atlasīt spējīgākos cilvēkus, tad reizēm lietas iet smagāk kā vajag. Un tāpēc es arī virzīšu uz valdību, kas ir jau izstrādāt tādu plašāk publiskā sektora algu reformu, kas, manuprāt, ir pilnīgi nepieciešama. Un mums arī sabiedrībai ir jāsaprot, daudziem jau nepatīk jēdziens ierēdnes un tā, bet bez spēcīgas un kvalificētas ierēdniecības mums ir ļoti grūti attīstīties. Kaut vai mēs skatāmies uz šādu krīzi, mēs šādās reizēs ļoti esam pakļauti tieši šo ministriju darbinieku kompetenci. Jā, nu skaidrs, ka šī krīze ļoti asi izgaismo ļoti daudz un dažādas problēmas, kas iepriekš tādas varbūt arī netika manāmas likās. Sarunas noslēgumā īsi, bet lūkšu arī jūsu nostāju par jautājumu, kas vakar arī ļoti skaļi sabiedrībā izskanēja tātad priekšlikums par vienreizēju atbalstu 500 eiro apmērā ģimenēm ar bērniem, ar vairākiem bērniem. Finanšu ministrs Jānis Reirs minēja, ka liederīgāk būtu domāt par citiem, par tādiem mērķtētākiem atbalsta veidiem. Par to gan saņēmis arī plašu kritiku sociālajos tīklos. No otras puses, vai nav sācies tāds koalīcijas partneru solījuma maratons? Nu, nāk jau pašvaldību vēlēšanas, un droši vien katrs jau arī domā par to. Bet ja tā nopietni, es domāju, ka visi cieš šajā laikā iespējams varētu argumentēt un pamatot, ka ģimenes ar bērniem cieš šobrīd visvairāk īpaši apzinoties attālinātās mācības un tā. Un es domāju, ka šī pamatdoma ir pareiza. Mums vajag labāk palīdzēt ģimenēm, īpaši ģimenēm ar bērniem. Jautājums ir, kā to darīt. Tā kā tika piedāvāts, tad piedāvāt visiem, nu, tai, piemēram, tai skaitā man. Nu, es nezinu, man darbs ir, mums ir vairāki bērni un sieva, bet es domāju, ka tāda palīdzība drīzāk pienāktos tiem, kam ir bērni, kuri tieši Covid ierobežojumu dēļ cieš. Un tad jautājums, kā mēs to varam vislabāk izdarīt. Un tas ir tas, ko mēs esam uzdevuši Labklājības ministrijai notur, kopā ar citiem strādāt, atrast ar ekonomikas ministriju to vislabāko risinājumu, kā konkrēti palīdzēt, modeļi dažādi. Cik bet, ilgā laikā viņiem jāatrod šis risinājums, jāiesniedz priekšlikumi? Nu, mēs uzdevām divas nedēļas, tātad vēl nu, visu februāru nedēļu palikusi. Jā, nu ko, sekosim līdz. Šodien vairāk temat arī palika neizrunāt par tiem, tad citā reizē. Bet paldies jums šorīt par sarunu. Paldies par sarunu.